Čau visiem! Pienāca atkal jauna konkursa kārta, jo ir 400 sekotāji. Un pie reizes mēs arī izlozēsim vienu no iepriekšējā konkursa uzvarētāja, kā solījām. Būs neliela dāvaniņa no Gold Barbala. Būs viens kārtīgs maiss no Dobeles zirnavnieka. Bet uzreiz vispirms gribu jums pateikt nākamā konkursa uzdevumu. Mēs tagad zinām jūsu vecumu. Jūs droši vien tulītā varēsiet šeit ekrānā redzēt, kā ir sadalījies, kas mūs skatās un kas ir paši aktīvākie sekotāji. Tātad vecumu mēs zinām, dzimumu mēs zinām, jūsu krāsu mīļāko mēs tagad arī zinām, bet tagad mūsu ideja ir, ko mēs gribam uzzināt, kāda ir jūsu humora izjūta, cik jūs labi mācēsiet uzrakstīt tādi noteikumi. Pirmais, kas ir jāieraksta komentārā, būs visiem vienāds sākums un jums būs jāpabeidz nobeigums šim teikumam. Un tas teikuma sākums mums ir tāds. Jūsu vai mūsu? Mūsu, protams, tāpēc, ka tev ar cilvēkiem jārunā, tā kā mēs esam nu tā kā. Mūsu, jā. Tad mūsu Gold Barbell YouTube kanāls ir kā koks. Un jums ir jāpabeidz šis teikums, jo būs interesantāks, smieklīgāk un jo mums lielāks smaids uz sejas būs no jūsu komentāra. Tas arī tiks pie nākamās balvas. Gribu pateikt, ka nākošo konkursu mēs taisīsim jau pie 500 sekotājiem. Un aiznākamais būs pie 1000, bet pie 1000 būs tāda palva, kāda vēl nav bijusi. Vismaz mūsu izlozēs tiešām. Nu ko, ejam pie izlozes, kas tikuši pie šīs balvas. Tātad viens no 32 numuriņiem mums ir šodien 31. Mums te blakus sēž mūsu sekretārs menedžers armija, kurš tulītām aptīsies, kurš tad ir 31. Viņam diezgan grūti iet ar to atrašanu, bet es domāju, ka viņš ar savu uzdevumu tiks galā. Un tā, mūsu uzvarētājs ir... Eduards Liepiņš Melnis. Oho, ēdīgi! No Alces Liepiņš Melnis. Apsveicam, tu esi ticis tātad pie nelielas balviņas, ko mēs tev nogādāsim no Gold Barbella. Nogādās droši vien tavs radinieks Garais. Arī pie maisiņa no zirnovnieka varēs pats ar pankūkus un uzēst kliņģerīšus. Tātad atcerieties, nākamais konkurss komentārā ierakstiet. Mūsu YouTube kanāls ir kā koks un rakstam turpinājumu. Paldies, ka sekojat, paldies, ka jūs esat. Līdz nākamajam konkursam, līdz nākamajam video. Čau! Всем привет, друзья! Так как у нас конкурс, я расскажу вам вообще. За каждые 50 подписчиков у нас новый конкурс. Вот у нас сейчас конкурс за то, что у нас 400 подписчиков. Я хочу, может быть, у вас тоже будет какая-то мысль, которую вы можете прислать. Эту, конечно, мысль мы такую идею взяли из фитнес-кэмпа, который был в Сочи. Так что есть такая задача. В комментарии надо написать «Наш Gold Barbell YouTube канал как дерево». И вам надо продолжение написать и тот, который... Комментарий будет самый лучший, который вызовет самую большую улыбку, тот и получит приз. Так что, ребята, пишите в комментарии, может кто-то из вас и достанет приз, и мы привезем его к вам в Анапу. Спасибо, ребята, пока. Tu uzreiz apraksa latviešu valodas kursi. Pēc iemācību. Tas vēl filmē. Tagad tikai pamanīja arī.